Gruzijas prezidents Salome Zurabišvili svētdienas vakarā paziņoja, ka neatzīst Centrālās vēlēšanu komisijas publiskotos parlamentu vēlēšanu rezultātus un aicināja opozīcijas atbalstītājus protestēt. Gruzijā atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa un šajā rītā esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Girtu Zvirbuli. Sveiks, Girt! Labrīt! Sveika, kolēģi! Saki, dinamiska notikuma attīstība pēdējo dienu, pēdējo stundu laikā, Gruzijā pēc parlamenta vēlēšanām. Kā pagāja šī nakts un ko var gaidīt no šīs dienas, vai būs protesti? Jā, šī nakts pagāja mierīgi pēc jūs jau minētā prezidents vakardienas paziņojuma. Nekādi jauni politiski paziņojumi nav bijuši un arī nekādi protesti šonakt nenotika un nebija arī plānoti. Plānojas šodien pulkstens 7:00 pēc vietējā laika, sanāk 5:00 pēc Latvijas laika. Grūti gan šobrīd prognozēt, cik liela varētu būt Gruzīna atsaucība šim aicinājumam, jo šī tauta īpaši tā nemīl sekot politiķa aicinājumiem, atgādināšu arī lielākie protesti pret tā sauktā ārzemju aģentu likumu bija nevis tad, kad tos rīkoja tās sauktās opozīcijas partijas, bet kad pašas studentu organizācijas izlēma, ka jānāk ielās un jācāk protestēt. Jā, paraksturot, cik labvēlīgi ir vēlēšana rezultāti pie varas esošajai valdošajai partijai Gruzijas sapnis un skaidrs, ka opozīcija šos rezultātus neatzīst. Jā, nu tad pēc pašreiz saskaitītajām balsīm vienā ieciekņa rezultāti tika anulēti, jo tur bija tāds ļoti uzskatāms un skaidri video piefiksēts krāpšanās gadījums. Visos pārējos rezultātus saskaitīt pēc pašreizējiem rezultātiem no 150 balsīm Gruzijas parlamentā, Gruzijas sapnis sanāca aptuveni 91 balss. Tas ir pietiekami, lai turpinātu vadīt valdību, lai viena persona vienas partijas sastāvā kontrolēt parlamentu vairākumu. Taču partijai vairs nav kā līdz šim 2/3 vairākums, tas ir konstitucionāls vairākums, kas ļauj piemēram veikt valsts pamatlikuma grozījumus vai rosināt prezidenta impeachment. Tā kā tajā ziņā Gruzijas sapņa pozīcijas ir nedaudz vājinājušas. Šeit arī jāpiemina, ka vismaz divi no opozīcijas blokiem, Nacionālā kustība vienotība un koalīcija pārmaiņām, jau ir paziņojuši, ka viņi šajās vēlēšanās iegūtos mandātus nepieņems. Proti, viņi nesāk strādāt parlamentā, jo uzskat šīs vēlēšanas par negodīgām un nevar šādā ceļā sākt strādāt. Vai tev ir izdevies aprunāties ar iedzīvotājiem? Ko Gruzijas iedzīvotāji saka par šiem vēlēšanu rezultātiem? Jā. Nu, cik mēs vakar parunājām ielās ar cilvēkiem, jāsaka, iezīmēs tāda ļoti izteikta vecuma, tā teikt, uzskatu atšķirība. Gados vecākie cilvēki seniori pensionāri diezgan mierīgi uztver tos rezultātus. Viņiem Gruzijas sapnis vadošā partija nodošina salīdzinoši cienījamas pensijas un arī pats sabiedriskajā sektorā strādājošie ir apmierināti ar algu pieaugumu. Viss neapmierinātie, ka mums vairāk vīlušies ir jaunieši, jauni izglītot cilvēki studenti, profesionāļi. Tie arī visticamāk vakarā veidos to galveno protestētāju loku. Šeit gan jāsaka arī cilvēki šķiet vīlušies nedaudz iespējās kaut ko panākt ar protestu palīdzību, pēc tā, kā jau pavasarī tika pieņemts tā sauktais ārzemju aģents, jums par spīti nedēļām ilgiem protestiem. Tā kā grūti pateikt, cik daudz atāks. Tas, uz ko cilvēki cer, ir, ka pēc šī vēlēšana rezultāta, pēc šiem fiksētajiem krāpšanās gadījumiem, varētu būt stingra rietumvalstu reakcija. Vairāku valstu parlamentāriešiem ir izplatījis kopīgi paziņojumi, kur piedalās arī mūsu parlamentā pārstāvi un Eiropa parlamenta deputāti, kuros nosauc šos vēlēšanu rezultātus. Toties Ungārijas premjers Viktors Orbán šodien ir paredzējis ierasties vizītē, lai sveiktu Gruzijas sapņu uzvaru vēlēšanās. Tā teikt, tas varētu būt tāds Gruzijas sapņu centiens parādīt, ka vēlēšanā rezultātiem ir arī starptautiskais atbalsts. Jā, šī vizīte noteikti nepārsteidz, bet nu, skaidrs, ka gaidīsim, kāda būs arī citu rietumu valstu reakciju uz šiem parlamentu vēlēšanu rezultātiem. Paldies par aktuālās situācijas. Vēl var piebilst, ar citu interesanti, ka saistībā ar šiem iespējamiem protestiem. Jau pirms vēlēšanām Gruzijas policija demonstrēja savu jauno tehniku. Īsti pirms vēlēšanām policija tika aprīkot ar jauniem ūdensmetējiem un arī jauniem ieročiem. Nu, vai tie tiks likti lietā, cerams, ka tās līdz tam neaiziet, bet, nu, to redzēsim, kā situācija attīstās šokam. Jā, ja tā notiks, tad tu noteikti būs arī tam liecinīgs. Jā, paldies, Ģirt, paldies par sarunu. Mūsu kolēģis
Zvirbulis ziņoja no Grūzijas, bet vēl ziņu aktualitātes turpinājumā valdībā mēģinās vienoties par soļiem mazākas birokrātijas un efektīvākas valsts pārvaldes virzienā. Diskusija par to rosinās šodien sadarbības sanāksmē. Sanāksmē izteiks aicinājumu uzdot katrai ministrijai veikt vismaz vienu funkcionālu reformu ministrijas centrālā aparātā vai pakļautajās iestādēs. Tādējādi vienlaicīgi varētu īstenot vismaz 14 reformas. Šāda reforma katrai ministrijai paredzētu uzdevumu izvērtēt savas struktūras, darbu un funkcijas, lai noteiktu dublēšanos, pārmērīgas prasības vai neefektīvas darbības josmas. Jomas rezultātā varētu panākt struktūrālas izmaiņas, pārskatot ministrijas un tās pakļautībā esošo iestāžu struktūru, iespējams apvienojot vai reorganizējot. Panākums Latvijas animācijas filmu Cumftei. ASV uzņēmums iegādājies kopražojumu animācijas filmas Meitene dzinējas suns demonstrēšanas tiesības lidmašīnās. Filmas Meitene dzinējas suns veidotāja